No 16. Līdz 22. jūnijam Valmierā Bidzemes Olimpiskajā centrā norisinās Fatpipe floorbola nomet, kurā piedalījās vairāk kā 30 topošie floorbolisti vecumā līdz 12 gadiem. Specializētos floorbola treniņus vadīs zinoša treneru komanda Latvijas izlases spēlētāji ar startautisku pieredzi Ingus Laiviņš un Aigars Belāsavs, kuriem asistēja arī floorbola klubu Valmiera Vidzemes augstskola treneri Ivars Laktiņš un vārdsargu treneris Agris Rogains. Jau nedēļu trenējās mazie floorbolisti. Kāda treniņa programma ir viņiem? Treniņa programma ir tā, ka akcentējam vairāk uz kaut kādu individuālo meistarību, dodam vingrinājumus, kur izmantot konus, lai iemācās ar nūju darboties pareizi. Tad mēģinam tā kā apmācīt varbūt pašus mazākos, kā ir jāsit pa vārtiem un kā jādod piespēles, lai iemācās varbūt pašu floorbola pamats. Vecākie, kuri jau ir 10, jau 12 gadi un kuri nodarbojušies vairāk ar floorbola, tad viņiem mēs jau vairāk dodam kaut kādus sarežģītākus uzdevumus, lai viņi pilnveidot sevi savādāk. Vai var jau runāt par kādu izaugsmi šīs nedēļas laikā? Domāju, ka noteikti, jo nedēļu ar nūjām tas jau vien ir jau izaugsme, no pat īsti nevajadzētu nekādu pārbaudījumu veikt, bet mēs veicam testiņu pirms mēs sākām. Pirmajā treniņā mēs pārbaudījām veiklības tādu stafetīti ar konusiem, ar metieniem, ar piespēlītēm un uz laiku. Un rītdien mēs noslēgumā pārbaudīsim vēlreiz tieši tādu pašu stafetīti uz laiku un apstīsimies, kāda mums izaugsme ir veidojusies. Nu, es cenšos dot visu to, kam es esmu gājis cauri, kā man liekas, kas ir vajadzīgs bērniem no pašiem pirmsākumiem. Tie pamati, kas ir vajadzīgi gan tehnikā, gan metienos, gan šeit varbūt mazāk tiek domāts par to pašu spēli, par taktisko, bet tieši bērniem par tiem pamatiem, kas vajadzīgi, lai izaugtu par floorbolistiem. Bez specializētiem sporta treniņiem nometnes noris programmā bija ietverts arī dažādas interaktīvās nodarbības, prāta spēles, pārgājiens, klinča siena, tikšanās ar olimpisko spēļu dalībniekiem, kā arī sporta rehabilitācijas centra Pelbasaina apmeklējums. Katras attiecīgās dienas aktivitātes nometnes dalībnieki fiksēja Vidzemes olimpiskā centra nometnes sasniegumu grāmatā, kas nākotnē kalpos kā atmiņas un emocijas rosinošs līdzeklis par piedzīvoto nometni Valmierā. Ir ne tikai floorbola treniņi, bet ir arī daudz citas aktivitātes. Kādas tās ir? Rīta rosme, tad vēl jākāp klintīs, jāpeldās, jāiet ārās, jāspēlē futbols, tad ir prāta spēles. Kas bija tās lietas, kas visvairāk patika ārpus floorbola treniņiem? Man patika peldēties basēnā, kāp pa klinšu sienu, uzrāpos pašā augšā. Kā tu vērtēji vispār šo nometni? Uz devītnieku. Tu kā nometņu vadītāji arī sastādi programmu. Cik tā ir atbilstoša šim vecumam un kā viņi to ņem pretīm un kāda tā izaugsme ir vērojama bērniem? Jā, jāsaka uzreiz, kad nometnes programma ir sastādīta taisnī šim te konkrētam vecumposmam, tas nozīmē, ka visas aktivitātes, gan radošās, gan praktiskās, gan fiziskās, gan teiksim, visas tas dienas plānojums ir piemērots konkrēti šiem vecuma bērniem. Tātad nometne kopumā mums ir 7 dienas, tātad pirmā dienā mums ir vairāk iepazīšanās aktivitātes, tātad seko par vidu 5 treniņu dienas, kurās tad ir šīs te konkrēti jau specializētie floorbola treniņi, kā arī par vidu ir atpūta, tāpat radošās nodarbības prāta spēles, protams, ēdināšana, un tad noslēdzošā dienā mums tad ir lielais nometnes turnīrs, tā kā, nu, bērni saliedējās, sadraudzējās, nometnes laikā rod jaunus kontaktus, jaunus draugus, tāpat gūst pozitīvas emocijas no fiziskām aktivitātēm būšanas šeit Vidzemes Olimpiskā centrā un Valmierā, kas tad arī ir viens no galvenajiem nometnes mērķiem. No 30. jūnija līdz 7. jūlijam Vidzemes Olimpiskajā centrā būs otrā šīs vasaras Fatpipe nometne, kurā floorbola prasmes pilnveidos dalībnieki jau vecumā no 12 līdz 18 gadiem. Tiekamies nometnē!